Jā. Mēs paņemam kaut kādu deju, piemēram, mīļas pa trīs. Mēs esam dejojuši 100 reizes vairāk kā īrijās, pilnīgi pieņem to, ja visam ir nepārtraukt. Katrā pasākumā tik dejot ļoti populāra. Es šobos, ka īrijā ne tik daudz deju. Varbūt vispār nedejo. Nu, varbūt višķiem jau dejojām, mēs tur no turienes viņu jāku. Bet līdz ar to, nu, es sen neesmu bijis ārzemēs, nu, deju festivālos. Tāpēc kaut kāds bija 4 laikam. Es neatceros, un tā kā biju, es nesatiku viņu tur. Bet mums visiem ļoti iepatikās. Un... Ļoti jauk. Jā, un jā, mēs esam dienu bieži. Mikseris tā. Mikseris, jā. Ir otra deja līdzīga maiņa.